Personas apliecība, jeb ID karte, tomēr nebūs obligāta no šā gada 1. Maija, tā lēmusi atbildīgā Saeimas komisija. Lēmums tiks virzīts izskatīšanai Saeimā steidzamības kārtā. Komisija lēmusi, ka personas apliecība varēs iegūt tad, kad beigsies pases derīguma termiņš, lai nebūtu lieki jāapmeklē pilsonības un migrācijas lietu pārvalde. Galvenais iemesls šādam lēmumam ir pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes ierobežotā kapacitāte. Pārvalde netiek galā ar lielo darbu. Kas pats svarīgākais, mēs noņemam šo te obligātumu tagad un noņemam to spriedzi, kādā mēs tos iedzīvotājus esam neviļus ievilkuši. Tik ilgs laika periods ir arī labi tāpēc, kad tās pases ir dažādiem termiņiem. Un tas nozīmē, ka visiem vienlaicīgi nebūs jāiet pakaļ ID kartei. Un līdz ar to tas daudzums, cilvēku daudzums, viņš izsijāsies pa gadiem un izlīdzināsies pa gadiem. Tas, manuprāt, ir labi. Saeimas komisija lēmusi, ka šis pārejas periods, kas ļaus nesteidzīgi iegūt personas apliecību, būs līdz 2030. Gadam.